Nu, skolas laiks bija ļoti jauks. Es jau kā stāstīju, vai ne, ka mūs ļoti pirmos mēnešus ļoti lutināja. Visi vecākie skolnieki palīdzēja, un ja kaut kur nesapratu, vai nekādu mācību, vai ko, vai kaut ko vajadzēja, vai kaut ko. Un, atsakot, mēs jutāmies ļoti komfortabli, vai ne, jo mūs pieņēma tā kā savas ģimenes locekļi.